Falling snowflakes on my head, they are falling slowly down on the edge. There is no one much to say in such a dark and lonely day. Only one word is coming out. Stay. Mr. Goba. Labs vakars jūsu mājās, visi, kas mūs skatās TV netā, Facebookā un arī pēc manām saitēm, ko mēs nodevām tālāk no TV netā, arī manā Instagramā. Čau, mamma, ceru, ka arī tu pieslēdzies, jo mamma man izmisīgi rakstīja, meit, kur būs, cikos būs, tad mamma, es ceru, ka arī tu man skaties, bučus, mīlu tevi. Sveiciens visiem šajā ārkārtas situācijā un paldies, ka esat mājās. Jo tas tiešām šobrīd ir ļoti nepieciešams. Arī mēs šobrīd šeit ārkārtas tādā kā iespējā esam savākušies kopā un ievērojam visus drošības noteikumus un aicinu arī jūs uz to visu. Bet es ceru, ka šī piekdiena paliks jūsu atmiņā. Ceru, ka mājās jūs varat būt kopā ar savu ģimeni, izslēgt gaismas, ja kādam ir kāds īpašs speciāls apgaismojums, varat ieslēgt to. Un ceru kopā ar jums šovakar uztaisīt tādu kā ballīti. Sāksim mazliet mierīgāk. Šeit pat arī, ja kāds raksta man ko jauku vai grib ko pajautāt, es šeit pat redzu jūsu jautājumus un varu arī jums atbildēt. Bet nu ko, kā jūs teicu, mazliet mierīgāk jāiesāk, jo, kā saka, es jau arī kādu laiku neesmu neko īsti darījusi. Un šodien ir tādi kā mazie svētki, ja tādi beidzot uzstāties publiski, lai gan virtuāli, bet vienalga es jūtu to, cik jūs otru pusi šobrīd, varu teikt, kamerai esat daudz. Nu ko, sāksim, turpināsim, pareizāk sakot būtu. Raimundu Paulu, kāds trakais man uzgleznos, man ir ļoti daudz, man ir draugi, kur man ieraug un uzreiz tā sieviete. Tā sieviete, kas esmu es, reiz kādam biju dziesma. Starp cirulīšiem debesīs,
kļavām rudens liesmās. Es nakts tavu riņu skupstītā un bišu sadzeltā. Bet meža pāka tūkstošos pret zvaigznē paceltā. Tā sieviete, kas esmu es, rīs kādām biju ciesmā. Es tā ciru līšiem debesīs, kļavām rūtēs ciesmā. Jā, paldies. Šeit es arī lasu komentārus. Vau, cik skaista šī skaista dziesma. Sirsnīgs paldies. Tiešām es domāju, ka mēs šodien tā palēnām iesāksim un tālāk aiziesim uz tādu balīti. Bet es arī zinu, mīļie, ka mēs šodien neskatāmies šo tiešraidi tikai Latvijā, bet mēs arī skatāmies Lietuvā. So everybody, hello to my all Lithuanian friends and all to my Lithuanian fans. I'm really glad that we have this possibility to be together. It's like kind of amazing. I'm here in Latvia, in Riga, but you are there in a lot of other cities. So, bučkis jums visiems. Nu ko, tas būtu grēks, ja mēs uz tādas pašas skaistas notas neturpinātu. Un ļoti daudz, manuprāt, kad es uzstājos, vienmēr es varu pilnīgi gāzošos gabalus kaut kādas nodziedāt. Un vienmēr saka, rūžiņu nodziedāsi. Nu, tad šī būs rūžiņa. Man varētu austiņās bišķiņ iedot ģitāru. Jā. Nu, tad tiešām vienotām ratajām reizēm rūžiņa. Auga, auga rūžiņa, sorkona durza. Auga, auga rūžiņa, sorkona durza. Zamtu rūžiņa.
zem tu rūžu, guļ jaunā meitiņa. Ai, meitiņa, ai, meitiņa, tevi mote sauc. Ai, meitiņa, ai, meitiņa, tevi mote sauc. Zinu, zinu, prūdu, prūdu, kā mani mote sauc. Zinu, zinu, prūdu, prūdu, kā mani mote sauc. Paldies, paldies. Ziniet, kas ir pats interesantākais, ka šogad aprit, 16. maijā apritēs 10 gadi, kā noslēdzās, jā, tieši tā, Okartes akadēmija, un tieši 2010. Gadā ar šo dziesmu, finālā ar Augaugu rūžiņu, tieši šādā izpildījumā, man bija tas gods, un ar jūsu skatītāju atbalstu uzvarēt šo šovu, un... Tāds vien tāds baigais tāds cikls liekas 10 gadi šausmas. Bet par to mēs nerunāsim, cik katra mums ir gadi un cik man ir gadi liekas pilnīgi zārvās, bet okei. Okay. Nu, bet tie, kas jau droši vien baigi interesējās, jo tagad jau visādi tie šovi ir, kur stāsta, cik man ir gadi un cik nav, bet kā es saku, lēdīs par saviem gadiem nerunā. Man jautā, kāpēc Mārcim ir krekls mugurā? Augsts ir, jā, šeit starp citu, nu, teiksim, nav jau aiz loga vasara, bet vasara nav aiz kalniem. Bet neko, lai mēs arī šeit mazliet sasildītos un iespējams, nu, es nezinu, kā vakars izvērtīsies, vai Mārcim būs kreklis mugurā, jo parasti, tad, kad ir normālas sezonas vasaras koncertos, kad Mārcis spēlē ar maniem, viņam arī šad tad nav kreklis mugurā, bet... Bet Mārcis smaida, viņš ir laimīgs un ar to man pietiek, un ka viņš ir šeit un ir piekrits būt šeit. Nu ko, mazliet jā, tas vajadzina tā kā
atmiņa arī uz 2012. Gadu, kad man vēl bija jaunības maksimālisms, mati, sarkani, gari, pāri dibenam. Dziesma, esi man klāt. Izmēr tik jūcīgi, izmēr šādā, kā es saka, novietojumā, šādā te versijā es uzstājos pirmo reizi un ir parasti tā atgriezniskā saite, parasti tad es teiktu, tā es liktu Mārtiņam sista tālāk rītmu un tad es teiktu, un tagad jūs un dēju ar mani, dari to, bet tu vispār dzirdi mani, kas tev runāja? Beidzot, tu mani dzirdi, ja? Kā saka, pēc mēneša, ja? Beidzot, mani dzirdi. Un tas šodien arī, mīļies, gribu jums teikt, bija tā, kad mēs vakar savācāmies uz mēģinājumu, arī ievērojot visus drošības noteikumus šeit, un tur bija tā apmēram, nezinu, kur kā pie mikrofona stāvēt vai pie viņa turēties, jo liekas, nu vesels mēnesis pagājis, nezinu, kā īsti tagad jāuzvedās, jo tiešām... Prieks ir milzīgs un es tāpēc vēlreiz pasaku milzīgi paldies par to, kad ir šāda iespēja un arī jums otru pusi ekrāniem būt kopā ar mums. Nu ko, turpināsim tādos ritmos. Vilkubars, aiziet! Tad bijis mājās. Ba! Ha!
nācu un ej, tu bļau un rej. Jau ir par daudz, ne viss ir aust, laikam jau man nepiestāv. Kad tu nāc un ej, kad tu bļau un rej, gaismas nav, tur viss ciet, tev nav kur iet, sauc palīgā. Sācies karš, lai tu jau skrien, tev pakaļ iet. Vilku bars, ledu spēkus, vētra mēdz klūst, vai rētas var zūst. Ledu spēkus, vētra mēdz klūst, bet nezūd vilkiem izsalkums. Aiziet labi! Tu bļau un rej, un kauna nav, man skatu grau. Sāk skanēt marš, vai tu jau skrien, tev pakaļ ien. Vilku bars, lēdu spēj kūst, vētra mēdz klūst, vai rēts var zūst. Mēdz klūst, bet nezinu vilkiem izsalkums. Aiziet lai! Es ceru, ka jūs, tā cik ir pulkstens, jau pēc kaut kādiem septiņiem jau ir, šodien piekdienas vakars, parasti mēs ierastajā situācijā, kā es viņu jau uzrunāju šo, kas mūs aiztur un liek mums palikt mājās. Es viņu jau esmu kā vietnieku vārdu nodēvējusi, un tas ir viņš, un tas ir Covid. Ļoti bieži viņu pieminu, viņš ir tas, kurš liek mums palikt mājās. Bet tas nemaina faktu, ka šodien ir piekdiena, pareizi. Šodien ir piekdiena, parasti visi latvieši skaidri zina, kas ir, ko dara piekdienās. Visi steidz ātrāk no darbiem mājās. Nu tad tie, kas var atļauties un varbūt iemalkot kādu vīna glāzi, vai kungi kaut ko pēc garas darba nedēļas, vai kaut ko stiprāk arī var. Bet man ir pārsteigums. Visi tie latvieši, kas vienmēr īsti nezin, kā man tur tajā Lietuvā, kas un ko un kā, nemīļie, es lietuviski nerunāju. Es varu pateikt šādas tādas pāris frāzes, bet es dziedu lietuviski. Un arī Raimonds Pauls man ir devis savu akceptu un pats piedalījies filmēšanā, kur es esmu tulkojusi. Nu, ne es, ir iztulkota viņa dziesma Pietiks. Bet ir kaut kādas pāris frāzes. Nu, gan jau Mārtiņš to visu no galas zina. Mārtis arī, ko es parasti saku Lietuvā, ko skatos uz. Es zinu tādas trīs super frāzes, kas man vienmēr jāzina Lietuvā. Lietuviešu vienmēr par to tā kā smējās. So, all my Lithuanian friends, I'm gonna tell those three words which I need to know when I'm performing in Lithuanian. So, I'm gonna tell them in Lithuanian, you're gonna understand, but for my Latvians, I'm gonna tell how it's in Latvian. Tātad trīs frāzes, nu, bez visām labas dienas, labas rītas, labas vakaras, nu, bez visiem tiem, paldies un lūdzu. Tātad pirmā frāze, kas man ir jāsaprot, tas ir
dārkārta, tas ir nozīmē atkārtot. So you understand that one of the words is dārkārta, which I need to understand, and es to saprotu, tad vēlreiz atkārtot. Es kaut ko nodziedu, vai Lietuvā ir kaut filmēšana, es saku dārkārta, viņi saka dārkārta, es saprotu, tad ejam vēlreiz jādara. Tātad pēc šī vārda nākošais ir einam, einam. Tas ir ejam, ejam, tad es saku einam, dārkārta, paslēdzies jau teikums savēdojas kopā, ja? Divi vārdi un viss ir skaidrs, un darbība, kas tālāk, kas bija, kas vēlreiz jādara, tad einam, einam, dārkārta, dārkārta. Jau pareizi, vienkārši teikumi jau ir divi izveidoti. Bet pats svarīgākais, so the main thing, what I need to understand in Lithuanian, it works always, tas vienmēr strādā, lai vai ko un kā. Ja es kaut ko nesaprotu, ko man kāds saka, es vienmēr zinu, ko atbildi, viņiem strādā, viņiem ir jo, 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 jo. Un tas strādā vienmēr. Un ja es kaut ko nesaprotu, ja arī kāds man kaut ko slikti par mani saka, es kaut ko nojaušu vismaz. Nav tā, ka es neko nesaprotu. Pats vienmēr saku jo, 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 jo. Nu tad mana pirmā dziesma. So all my Lithuanian friends, song for you. Šokios per sapną Tu taip toli, tu taip toli Bet es jaučiu tave alsuojant Per telefoną girdžiu Aš lyg laikė ištirpstu Į tavo švelno alio Aš atsakau trumpai Pratėkim Labai. Paldies. Nu ko, droši vien tie, kas ir lietuvieši, kas klausās, viņi droši vien tā, tur tas vārds nebija pareizs, tur tas vārds nebija pareizs vai kaut kā tamlīdzīgi. Es parasti Lietuvā, kad uzstājos, es sev pārmetu pirms lietuviešu valodas dziesmām krustu pārmetu, jo tā, nu, lai viņi man bargi nesoda, ja? Jo teicu, saka, ja jūs man sodīsiet bargi par kaut kādu vārdu, ko es nepareizi izrunāju, nu, vienreiz gan sanāca incidents, bet... Čau, Sindija, bet es to nestāstīšu, jo tad būs visa presija atkal pilna par to. Ir jādomā, ko runā, ja, kā saka, ir mazliet jāfiltrē, bet tas bija diezgan jautri, un pēc tās reizes man ir kaut kādi mazliet tā kā,
valodu barjeru. Man ir tā kā, man saka, nu, bet tad es jau varētu sākt runāt. Es saku, jā, bet man vēl hip ir, bet vajag to hop. Tā kā latvieši droši vien kaut kādi 80% nesaprata neko. Nu, ir jau kaut kādi vārdi līdzīgi, bet tie, kuri saka, kā jums šķiet, ir līdzīga latviešu valoda, lietuviešu valoda. Mārtiņš, cik jau ir bijis manīm Lietuvā, viņam vispār liekas, nekas nav. Nē, kas saka, protams? Tu? Kas tev tieši liekas līdzīgs? Tas, kas viņu nesaprot. Tieši. Jā, jo man arī likās, ne ir kaut kādi vārdi, tas, kas viņiem beidzās ar as un is, us, bet nav tik, ka viņi sāk, kad viņi sāk lamāties no Dieva goda vārds un neko nesaprot. Bet tu saproti pēc nojēguma, jā, ka viņi sāk lamāties. Nu ko, for my European fans, we're gonna start this Eurovision part. Mani bēdīgi slavenā bēdu ielēja Eirovīziju, miļi ar mani, viss ir kārtībā, es smaidu, es turpinu, kā saka, elpot un turpinu dzīvot. Tāpēc man ir ļoti laba aizmugura reku Mārcis no karuseļa, kurš, nu, vienkārši man pietiek ar to, ka viņš padalās ar savu pieredzi, bet gan jau kādreiz arī sanāks. un nenotiks nekas vairāk kaut kāda dabas katastrofa cita. Par to mēs palūksimies un cerēsim, viss būs kārtībā. But yes, as I know that my lot of my European fans are really loved in one of my songs from 2013. I need a hero. Once again, I'm standing here under the rain. Will you find me soon? I don't know where I am. Is it true? Is it all because I doubted? Need a miracle, just a miracle like you. I need a hero. Don't wanna hide anymore.
Paldies, paldies. Vienmēr šo dziesmu un rūžiņu man vienmēr ir tā kaut kā sevi jānoskaņo. Pirms tam tā jāieiet tādā kā dziļā mieriņā ar sevi. Jo šīs dziesmas ļoti nozīmīgas, teiksim, ir manā dzīvē. Un kā, ir kā saka tādas dziesmas, ko tu saki, kuras tu dziedāsi līdz... Ne, es teicu ne par bēdīgo, bet līdz kapa malē. Nu tad rūžiņu un arī kiro. Tiešām ir tās dziesmas, ko... Kā jau es iepriekš teicu. Nu ko? Es domāju, kaut ko vajadzētu tādu jastrāku. Kas mums ir no jastariem gabaliem? Mārtiņš jau kaut ko grib sist. Mums par šitā ir končos ar Mārtiņu. Es kaut ko ļoti gribu, man uzreiz kaut kāda mūza atnākusi, un es gribu kaut kādu, nezinu, pastāstīt kaut kādu joku vai kaut kādu stāstu. Mārtiņš jau duf, un jau uzbliež, un es saku stop. Bet tā jau viņš man forši ir. Tāds man vienīgai viņš forši ir, un ne? Nu, es par pārējiem arpus tam pateikšu, ka forši, jā. Kaut ko labi es pateikšu, jā. Nu ko? Kariņi. Viss kārtībā, mēs esam mājās. Dziesma ar neoficiālo nosaukumu Kariņi davai. Oh, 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 oh. Pick up high and dry with no hands up. Baby, tell me there's another way to see you. Just you played me one time on a huge mistake, but now it's twice. Don't give up. Kariņi, davai, tā arī tapu tādā ļoti vajadzīgā laikā. Jā. Nu, sapratīs, kas nesapratīs, tas nesapratīs. Visais mēs esam cilvēki, visiem mums ir iespēja pārteikties, kļūdīties, un no tā mēs arī mācāmies. Tā, lai es pēc tam nedabūtu pa mici,
Es vēlos pastāstīt par pārējiem saviem šīs dienas grupas dalībniekiem, lai nav tā, ka tu jau vienmēr pa Mārtiņu tikai pasaka mums pat vārdus aizmirst. Nekad jums neesmu aizmirsis vārdu. Tev toču nē. Nē, šodien ar mani ir piekritis būt šajā situācijā Harīti. 2 metru attālumā. Es ļoti priecājos, ka šodien esi Haralds Lūdzu. Strenslavs Lūdzu, piecelieties. Aplausi, es domāju, ka skan mājās. Esi prātīgs. Mans ļoti izskatīgais, harizmātiskais skatuves draugs. Un ļoti labs cilvēks arī Mārcis Vasiļevskis. Bučiņās! un, protams, arī nemazāk harizmātiskākais un izskatīgais Dāvis pie basa. Un tas, kas tur aizmugurē visvairāk aplaudē, kā saka, es nebaidos šī vārda labā roka, jo, ja kādreiz man kaut kas uz skatos nesanāk, viņš vienmēr pie visi ir vainīgs. Un tāpēc jūs varat priecāties, ka viņš ir mana labā roka, ja teiksim, kaut kas. Jo interesanti ir tas, ja kādreiz man kaut kāds blackouts iestājās uz skatuves, es neeju pie taustiņiem, neprasu, kas jādzied. Es eju pie bundzinieku un prasu, kad man jādzied. Un tad viņš ar savām austiņām, viņš parasti kaut ko citu dzird, un tad viņš man tā māja ir gal. Un tagad jādzied. Nu, tas ir ļoti labi, ka viņš pārzina repertuāru, un es tādu katram novēlu grupā vienu, kurš zina. Bet tu varētu nodziedāt manā vietā? Nē, nē. Tu nākušo dziesmu varētu manā vietā nodziedāt? Nekādā gadījumā. Bet ja tu pamēģināt? Es baidos, ka tā būtu man pēdējā reize, kad es dziedu. Es gan šaubos. Nu, labi. Es došu vēl kādu laiku, kaut kādus... Pāris koncerts vajadzētu vēl, tad, kad viss būs atpakaļ iegais sliedēs, varbūt, kad izdosies nākošo dziesmu arī. Ar kori, jā. Sveicieni manām backvokālistēm, kuras ir drošībā un katrs ir mājās palikušas un visu cieņu un respektēju arī to. Un tāpēc mēs nākošajā dziesmā dzirdēsim manas backvokālistas. Bet es pirms tam gribu teikt, ka nākošā dziesma, protams, ka būs still breathing. Es izkārtošu mazliet šo telpu, jo es mēģinošu atkārtot visu Eirovizijas kustības. So yes, the next song gonna be still breathing. And I would like to say, mēs tagad zinām, ko mēs izdarīsim. Mēs uztaisīsim ierakstu. Mums jāuztais ir ieraksts, still breathings, jāiefilmē un jāizsūta uz Vivi blogu. Tas ir tāds, ka blogs, kurš ir viens no lielākajiem, kas raksta par Eiroviziju, jo tomēr 16. maijā arī notiks virtuāli šis konkurss. Nu, bez konkursa elementiem nebūs balsošana. Tā ka mēs ar viņiem sasveicināsimies, un tad, ja vaiziet still breathings, un es tiešām mēģināšu visas kustības attēlot, es ceru, ka nekas pa gaisu neaiziet. Tad mēs sāksim ar uzrunu. So, hello Vivi blog. I'm really happy to be here, but unfortunately we're not gonna meet each other in May, but that's okay, safety first. So, greetings from Latvia, and I hope that you are still breathing. I will keep on going, I will keep on running, running till I reach the end. Strong enough to take it, I am gonna make it, just an easy way. I'm gonna make it, it's an easy.
Zin kā, garīs paslīdēji, bet tas nekas. Es jau laika gaitā esmu, kā saka, pieslīpējusies pie dažāda veida grīdām, segumiem. Un tad arī man šīs kurpes ir nolīmētas, ar ko vien visu ir iespējams. Ar zilā izolācijas lenta vēl vienīgā nav. To vēl vajadzētu. Nu, ko, mīļie? Sveika, Solvita! Ir palikuši divas dziesmas. Es skatos, ka ārā vēl ir spīdi saulīti, nav tā iespējams. Mājās droši vien, ka izslēgt gaismu, ja nu vienīgi aizvilkt aizkarus. Es gribētu nodziedāt, izmantot šo iespēju. Jā, man patīk cover dziesmas, un vēl vairāk man patīk cover dziesmas. No tā laika, kad es piedzimu. Ārpat, cik tas drausmīgi skan, jo? Tiešām drausmīgi. Ar sežu māju galgu, tiešām drausmīgi. Nu, tik vecs es neesmu. Bet, nu, tie, kuri dzīvuši 90. Gan jau sapratīs mani. Un, jo es atceros, ka es biju maza, ka vēl mājās bija ledusskapis, un tie kasešu atskaņotāji tādi ir divas kasetes, ka varēja ielikt iekšā. Un tad, kad sākās kaut kādi topi, tad tu iespied divas tās pogas iekšā, ierakstīji. Mājas uz ledus, ka bija lapa ar zīmelītu, pierakstīji, kurā topā, kurā vietā ir kur dziesma. Pēc tam to visu Tīna atpakaļ klausījies, pēc tam nākšana daļa salīdzināja ar nākošo topu. Un tā es arī nebija, jo man dators vēl es atceros. Pirmos dziesmas tekstus norakstīju tā, kā es dzirdu. Nu, nebija jau tā, ka libu dibu daut jū, bet... Bet, nu, bija normāli. Kaut kā sadzirdēja, un tad Tīna atpakaļ, un tā klausījās. Bet, nu, ko, mīļā, divas dziesmas un 90. Tie, kas notiek klausās, noteikti būs noteikti šīs dziesmas dzirdējuši. Nu, laikās saka, es vienmēr teiktu, un, nu, tad raujam to jumtu nost. Mīļā, es jums mēlu pagaidiet ar to jumtu raušanu nost. Ja varat raukt jumtu nost mājās savā ģimenē ar saviem mīļajiem, un galvenais ir drošība un veselība pirmajā vietā, uzspēsim vēl noraut jumtu ārpus mājas, un visi kopā tagad gan rausim jumtu nost pa vienam un virtuāli kopā. Aiziet!
Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». Paldies, ka bijāt šovakar kopā ar mums. Šo visu vēl varēs kaut kad noskatīties kaut kādā arhīvā. Pareizi, visu saku pareizi. Mīļie, esiet galvenais drošībā. Tā kā veselība ir pirmā, un tad jau dosimies raut jumtu nost pēc mēneša kopīgi. Tiksimies, paldies jums, lai jums svētīgs šis laiks kopā ar saviem mīļiem. Bučiņās, tā!